Krievijai paplašinot savu iedzīvotāju evakuāciju, atvērts vēl viens palīdzības punkts apdzīvotā vietā Belgorodas apgabalā. Pēc vietvaras teiktā, Ukraina reģiona apšaudījusi ir vairāk nekā 40 droniem. Evakuācija turpinās arī kaimiņos esošajā Kurskas apgabalā, kuru pamatuši jau vairāk nekā 100 tūkstoši iedzīvotāji. Kurskas gubernators norāda, ka Ukrainas spēki šajā apgabalā kontrolē vismaz 28 apdzīvotas vietas. Kara ieiešana tās iniciatora teritorijā, neizbēgamas kara sekas, par kurām jau brīdināja Zelenskis, pamatīgi satraucis Putinu, kurš šīs dienas pavada regulāri tiekoties ar drošības spēkiem. Now in terms of the territory of Ukraine and Russia, of course, that's very, very small. Tā teritorija, ja salīdzina ar abu valstu teritorijām, protams, ir neliela. Bet militārā ziņā tā ir diezgan liela, lielāka nekā dažas teritorijas, par kurām abi spēki ir cīnījušies mēnešiem. Un turklāt Krievijas avots ziņo, ka kaujas fiksētas arī vietās ārpus šiem reģioniem, kas nozīmē, ka Ukraina turpina virzību uz priekšu. Ja šī operācija izgāžas, tad Kieva riskē ar zaudējumiem galvenajā frontē. Ja viņiem izdodas Kieva saņem visus politiskos iegūmus. Mainās priekšstats par notiekošo karā, un viņi var būt atspaidu pārējā Donbas frontē, kas var palīdzēt sagatavoties ziemai. Ukraina jau vairāk kārt teikusi, ka Krievijas pierobežas reģioni ir leģitīmi mērķi šajā karā, jo tos ienaidnieks izmanto kā platformas uzbrukumiem Ukrainas teritorijā. Šāda argumenta vadītas arī daudzas rietumvalstis piekrita to sniegto ieroču izmantošanai Krievijā. Jā. Ekspertu ieskatā arī tik nozīmīgs solis nav noticis bez starptautisko partneru ziņas, jo neraugoties uz Ukrainas iepriekšējiem pārobežu reidiem un gaisa uzlidojumiem Krievijas iekšienē, tik plaša mēroga operācijas pretinieka teritorijā šajā karā paver jaunu lapusi. Paula Markusa, Latvijas televīzija.